Re, viss ēters ir te! Šā gada maijā Latvijā uzsākta valsts finansēta energoefektivitātes programma privātu mājām. Pat labā gada nogalē pirmās mājas darbi jau pabeigušas un vēl vairāk nekā 100 ir procesā. Kā šis pilota projekts sevi attaisnojis un vai to plānots turpināt arī nākamajos gados? Par to Ģirtas Zvirbuļu sižetā. Jelgavnieks Elvis ir viens no aptuveni 400 privātu māju īpašniekiem, kuri šī gada sākumā pieteicās Altum energoefektivitātes programmas finansējumam. Par šo Altum programmu uzzināju internetā un sazinājos ar Altum. Sākumā, protams, aprunājos, kas tur kā tur, un sapratu, ka tas viss ir patiešām realizējams un ir Altum konsultanti man iedrošināja. Pilotu projektu ietvaros valsts finansējuma pietika tikai 240 no 400 pieteikumiem. Starp veiksmīgajiem arī Elvija projekts, kurš nu jau tuvojas noslēguma stadijai. Būvēja nosiltināts jumts, vecie logi nomainīti pret trīskāršo pakešu logiem, ierīkota rekuperācijas sistēma, drīzumā tiks pieslēgta granulu apkuras sistēma. Rezultātā izmaksas par apkuri saruks vairāk kārtīgi. Māja ir šobrīd divreiz lielāk uzbūvēta, bet tās izmaksas beigās ir trīsreiz mazākas. Kopējās būvniecības izmaksas Elvim ir aptuveni 20 000 eiro, no tiem 5 000 eiro granta veidā sēdz Altum. Papildus vēl 1000 eiro piešķirti tehniskās dokumentācijas izstrādei. Tātad kopējais valsts atbalsts 6000 eiro. No 240 valsts finansējumu saņēmušajām privātmājām 28 jau pabeigušas energoefektivitātes darbus. Aptuveni 200 līdzīgi kā Elvis vēl atrodas procesā. Altuma pārstāvi ar pilotu projekta gaitu ir gandrīti. Esošie rezultāti jau liecina to, ka tā apkuras patēriņa ietaupījums ir apmēram robežās no 20 līdz 70%. Interesi par dalību šajā programmā no privātumā īpašniekiem turpina pieaugt, tikpat strauji kā pieaug energoresursu cenas. Pašlaik Altum kopā ar ekonomikas ministriju strādā pie šīs programmas turpinājuma. Domājams, kad nākamā gada pavasarī tiks atvērta atkal programma no valsts budžeta apmēram 3 miljonu apmērā, kur tad aptuveni 500 mājas varēs saņemt atbalstu savus privātmājas energoefektivitātes pasākumu veikšanai. Turklāt programma plānots arī paplašināt, ļaujot tajā piedalīties arī Rīgas un Pierīgas privātmāju īpašniekiem. Līdz šim tā vairāk bija mērķēta reģioniem, bet no galvaspilsētas tika pieņemti tikai daudzbērnu ģimeņu pieteikumi. Ģirts Zvirbulis, Mārcis Jurgensons, Latvijas televīzija.